Zvan, pa telefonu augstu zvanu. Jūtas iekstiprums ceļās, rokas mazliet svīst, vaigos karstums, ceļi mīksti. Kāpēc tā? Redziet, tas ir saistīts ļoti dabīgu reakciju mums ķermenī. Cīnies vai beidz? Fight or flight? Jāatzīt, tas sākumā pat bija pārsteigts. Novēroju to, ka no vienkārša darbības kā telefonu pielikšanas pie auss man pacēlās sirdsritums. Tā man dabīgā vēlme izpētīt savu reakciju jāmaksas veidu man brīnišķīgā un garā piedzīvojumā. No mīlam autobus aršiem uz samurajiem līdz civilizācijas vēsturē ir pasaule labākā pārdevē, ekonomiskās nevienlīdzības un kopie Afrikas vācēja mednieku ciltība. Man izvēlētā profesija būtu pārdevē. Esmu veids vairāk ar 15,000 zvanus, vadījis vairākus simtu darību tikšanos, dibinājis attiecības ar klientiem, partneriem, distribūtoriem, īpašniekiem no Rīgas līdz Lisabonai un Atlantijai. Varētu teikt, mazliet to darbu esmu iepazīts. Tāpēc arī šis kurs, kā dot pasaules labākās pieredzes, meklējot savu ceļu, kā kļūt veiksmīgam, kā kļūt rezultātīgam, esmu atradis universālas lietas, kuras attiecās uz visiem un kur strādās uz jebkuru cilvēku, nebija no tautas, rases vai piederības. Tāpēc esmu identificējis visu specifiskas lietas, kuras darīt tieši Latvijā un kam pievērst uzmanību, mēs ejam globāli. Man pārliecība bija, ka sevis pilnvietošanai nav beigu termiņu. Līdzīgi kā samurām ir ceļš, nevis gala mērķis, arī 21. Gadsimta pārdevējs izvēlējies ceļu, kurš paredz nemitīgu sevi pilnveidošanu, adaptēšanos un jaunu risinājumu meklēšanu. ChatGPT, neverbālā komunikācija, bailes, referāti, netvorkings, uzticamība, traumas, apzinātība, vērtības pārdošana. Nē, nu, ne tikai jaunajiem. Protams, ja pirms tam nav gadījies strādāt aktīvē pārdošanā, tad visa informācija var būties relatīvi jauna un tas var radīt lielas emocijas. Bet arī jau pieredzējušiem profesionāļiem mācības atkarā būs ko paņemt, mēs skatīsimies varbūt jau uz ierastām lietām un pilnīgi citām dimensijām. Nu tā, es teiktu, ka līdz šiem mācību dalībniekiem. Esmu strādājis ar pārdevējiem, es tiekos sarežģītus vairāk gadu projektus. Ar pārdevējiem, kuru klienti ir pārdevuši viņu produktus jau mēnešiem uz priekšu. Pārdevējiem veikalos, pie telefona, mūžīgajā komandējumā šo pasauli. Praktiski uzdevumi, grupu darbs, svaigs trešās puses skats, datos balstīt teoriju, novērojumi, atziņas, tas viss no reālās pasaules, no reāliem pārdevējiem. Un arī par to, ka neesmu bojās vajag izelpot, izslēgt pārdevējiem un neaizmirst dzīvot. Un tas ir svarīgi, jo ja mēs neparūpējamies paši par sevi, tad kā lai mēs parūpējamies par savu biznesu un klientiem? Jo cilvēks pazaudē darbu, pazaudē naudu, pazaudē biznesu, bet cilvēki nevar atņemties zināšanas. Tās zināšanas, ar kurām viņš to visu uzbūvējis, tiek mums mācībās.